85. gadā jau arī sākās viss atklātāk un tā, jo tas jau viss bija jūtams, ka tūlīt būs pavisam citi laiki, un tā notika. Un man jau nebija nekam jāgatavojas, tā kā citu, es atceros, bija tādi, kas baidījās no sākuma vai ko. Es biju tā kā uzreiz tā kā mierstājā, gatavs darīt. Es redzēju, ka tas ir, ko tas nozīmē, pa ko mēs iestājāmies. Un tas bija galvenais dzinuls. Bet citi vēl šaubījās kaut ko tur tā un tā. Un arī gudrinieki bija, kas savu ziepes sataisīja un ko tur. Kādas ziepes par atklātu valodu, nekādas ziepes nevar sataisīt. Jā, es jau biju, var teikt, es negribu lielīties, bet es jau biju kā atmodas fotogrāfs jau padomu laikā. Es visur špicēju ausis un darīju tādas lietas, par ko draudēju nepatikšanas. Un arī reizēm bija kaut kas tāds. Lai gan es, tā kā es smējos, Valdemāra pils kādreiz bija sasmaka Žīta pilsētiņa. Es teicu, es kā vecs žīts, es vienmēr izgrozījos. Vienmēr, ka kaut ko bildēju tādu ideoloģisku, ka sakar notikums vai bildes, tad es skatīju no citas puses pavisam. Es taču smējos pa visu to padomu laiku jau, tā paša tagadnes mirklī. Un tā es arī fotografēju. Mans kolēģis strādāja Voļšeikā, dzejnieks Olos Gultmans par dispečeru, un viņš vienā jaukā dienā, viņš redzēja, ka man ir tā lieta līdz kaklam. Viņš saka, tu negribi nākt pa fotografu, ir brīva vieta. Man tā fotografija tā interesēja, bet es strādājis nebiju. Es uzreiz bez vārdu docēju, jā. Un būtībā es jau nākošā dienā jau es aizgāju uz redakciju, sarunā, ka es strādāšu, un vēl man bija kaut kādas dienas, vēl bija jāpabrauc jūrā, un kā tas ir, kad iet prom no darba, kam ir sameklē vietā. Un tad es pēkšņi 66. gada rudenī, septembrī, momentā sāku strādāt par fotografu, lai gan es bildējis bija kaut ko, bet pilnīgs dunduks bija. Tā, bet viss lieta jau, kā es to esmu izsecējis, pastāv domāšanā kā tādā. Kā tu domā, kā tev doma gājiens ir. Ja tu proti loģiski domāt un visu to redzēt un pareizi reaģēt, tad tu vari strādāt būtībā jebkādu darbu. Man fotografija arī interesēja. Es jau biju sācis kaut ko tādu, kā amatieris, kaut ko tur bildēju ģimeni un kaut kāds draugs un šo un to. Man bija tā ļoti liela interese. Un būtībā palīdzēja man domāšana, ka es varēju momentāli apjaust lietu kārtību, un tādā veidā es ātri iestrādājos. Un pa brīvu Latvijas es jau, cik es sevi atceros, no bērnu kājas, es funkcionējis esmu. Jo man bija tā laime klausīties brīvās Latvijas inteliģentos cilvēkus, kas to laikā dzīvoja. Viņi man to visu stāstīja, kā tas ir bijis reāli. Un es to visu uzsūcu, un man nebija problēmas. Kā sākās atmoda, es uzreiz biju pirmā rindā. Es pēc dabas esmu ķeceris, man jau draugi tur kāds un minēja, viņš saka, trakais, kur tu lienu, kur sūdi, un nekas jau nebūs, un tas viss beigsies, un tad te būs tikai nepatikšanas. Šitāds valodas laid muļķi. Es smējos par viņiem. Kā tur, man vienalga, kaut vai man sanāk ziepes, bet es jau neatkāpšos no savām ne idejām, ne savam redzējumam, kā es redzu lietas pasaulē. Un es biju būtībā gatavs, man nebija ne jāpārliecina, jo es pēc domāšanas jau, es biju demokrāts jau padomu laikā. Pats notikums man uzreiz jau suģestēja, ka es viņu vēl nebiju redzējis.
domāju, nu, tur man jābūt klāt. Kāda doma? Tas ir pats pirmais, johaidījās. Šitā notiek, tad citi baidījās. Neteiksim visi, bet liela daļa, kas pēc tam tēloja varoņus, tāda jau bijusi visos vēsturiskos laikos. Tad pienāca brīdis, kad viņi bija droši, ka viņi var, un tad viņi kaut pirkstos, bieži vien kaut pirkstos, vai es toreiz nebija klāt, tur vajadzēja būt, un sākās nožēla, ka viņš nav sapratis vai ko, vai kā. Es teicu, man tas viss ir ķešā.